Kā aizsargāt un padarīt Latviju drošāku? Krievijas pilna apmēra iebrukums Ukrainā daudzas idejas un viedokļus par mūsu valsts drošību līdz pārskatīt. Aizsardzības ministrijā ir tapusi valsts aizsardzība nākamajiem gadiem. Valsts koncepcija par valsts aizsardzību nākamajiem 4 gadiem. Un tajā šķiet galvenais vēstījums jāsargā ik katras Latvijas zemes centimetrs un ar visiem iespējamiem līdzekļiem, jo Krievija mācās no savām neveiksmēm Ukrainā un nemainīgi paliek galvenais drauds Latvijas drošībai. Bet kā sargāt Latviju? Lielāka NATO klātbūtne, iedzīvotāji, kas ir gatavi iesaistīties valsts aizsardzībā un zina, kā to izdarīt. To visu par šodien sabiedrībai atklātībā nodotā valsts aizsardzības koncepcija. Jā, un tajā vēl kāds interesants aspekts uzsvērta austrumu robežas drošība, to sagatavojot arī iespējamiem militāriem draudiem. Jā, un par visu vairāk Dāvida Freidenfelda sižetā. Robeža ir militāri jānostiprina, un iekšlietu ministrijas pārziņā ir uzstādīt žogu, uzstādīt sensoru sistēmu, bet robeža ir jāiekārto arī no militārā viedokļa. Mēs redzam, cik strauji situācija attīstījās Baltkrievijā. Nacionālo bruņoto spēku komandieris ir devis pavēli uzsākt paplašināt robežas izpēti, lai saprastu, kādas metodas un kurā vietā vislabāk varētu aizkavēt bruņu tehniku. Vai tā būtu, piemēram, tanku zobu uzstādīšana, metāla konstrukcijas, betona konstrukcijas, Vai jādomā arī par cita veida pasākumiem, un es gribu uzsvērt, ka ir uzdots izvērtēt arī pretanku mīnu izvietošanu. Tāpat aizsardzības ministrija kopā ar bruņotajiem spēkiem piedāvā palīdzību žogu būvniecībā. Bruņotajiem spēkiem ir inženieru tehniskās vienības, un mēs ar komandieri esam runājuši, ka tas varētu būt labs atbalsts. Un laba palīdzība. Pagaidām gan ir izveidot tikai iekšlietu un aizsardzības ministriju vadīta darba grupa, kurā šīs idejas tiek izskatītas. Par secinājumiem robežas izbūvē, ko pārspriedušas ministrijas, Ināra Mūrniec komentārus nesniedz. Dāvids Frenfelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.